Šodien raidījumā skatieties, izveidot Latviešu bibliotēku Strasbūrā. Vidzemes slimnīcā uzsākt rehabilitācijas centra izbūve. Iedzīvotāji informēšana apdraudējuma situācijās. Mums to vajadzēja, un mēs to izdarījām. Tā par Latviešu bibliotēkas izveidi Strasbūrā stāsta tās dibinātāja Kristīna Lauriņa. Jau kopš pavasara savu darbu ir uzsākusi Latviešu bibliotēka Strasbūrā. Sapnis par bibliotēku tika lolots gandrīz jau 10 gadus, taču tika realizēts tikai šogad. Kā Kristīna saka, ideja par bibliotēkas izveidi radās pati no sevis. Tur, kur ir grāmatas, tur ir lasītāji un ir... Parasti jau grāmatas izlasa vairāk kā viens cilvēks. Līdz ar to mums bija tā fantastiskā iespēja, ka mums bija telpas, kur turēt grāmatas, un ar vien vairāk klasītāju, ar vien vairāk grāmatu. Sākotnēji, kad bibliotēka nebija iekļauta bibliotēka informācijas sistēmā, Kristīna gādāja grāmatas no savas ģimenes grāmatu krājumiem. Taču, kā viņa pati stāsta, pārvietojoties ar lidmašīnu, daudz grāmatu līdzi nepaņēmsi. Tieši tā bija viena no Kristīnas motivācijām izveidot oficiālu bibliotēku. Tagad lielākoties grāmatas tiek ziedotas. Pārsvarā tie visi ir ziedojumi. Vietējo Francijas, Vācijas, Latviešu ziedojumi. Un tā kā mums ir arī nedēļas nogalis bērnu latviešu skoliņa, tad mums arī Latvijas Nacionālā biblioteka sūta katru gadu žūrijas grāmatas, kas ir, nu, tas ir, jā, milzi paldies viņiem, jo tas ir galvenais veids, kā mēs tiešām iegūstam to izlasi, kas katram ir jāizlasa. Kristīna Lauriņa stāsta. Bibliotēkas ikdiena krietni atšķiras no tām, kas atrodas Latvijā, taču viņa ir pārliecināta, ka Latviešu bibliotēkas ir neatņemama sastāvdaļa arī ārzemēs. Tāpat arī domā citi bibliotēku pārstāvji. Bibliotēka ir mazs kultūras centrs. Tā ir iespēja sanākt kopā, satikties, neatkarīgi no tā, kādā valodā šī bibliotēka piedāvā lasāmo. Mūsdienās bibliotēka vairs nav tikai par grāmatām, tas ir par tikšanās reizēm, tas ir par to, kad satiekās cilvēki, satiekās paaudzes, satiekās kopienas, un ka viņiem ir iespēja ne tikai šeit Latvijā, bet būt visur kopā. Bibliotēkā ir bezgalīga kratuve ikvienam, un ikviens var arī ietekmēt tas bagātību, piedalīties gan ar ieteikumiem, gan strādāt biblioteku padomes, būt biblioteku draugam, teikt savu skatījumu uz to, kādai bibliotekai jābūt. Sapni par bibliotēkas izveidi realizēt palīdzēja arī Ogres centrālā bibliotēka, Ogres novada pašvaldība un Latvijas Republikas ārlietu ministrija. Emīlija Anspuka, Kristaps Dravenieks, Vidzemes televīzija. Vidzemes slimnīcā uzsākts jauns un vērienīgs attīstības projekts – rehabilitācijas centra izbūve. Tā mērķis ir nodrošināt papildus jaunas pakalpojumus gan ambulatorijiem, gan stacionāri pacientiem. Tajā ārstais pacients pēc smagām traumām, insulta un dažādām smagām vīrusa infekcijām. Centrs nodrošinās arī daudz un dažādas profilaktiskus pakalpojumus, lai cilvēki jau saulēcīgi varētu pievērsties savu veselības stāvokļu uzlabošanai. Tāpat plānots papildus pakalpojumus, kas palīdzēs bērniem ar autiskā spektra traucējumiem un cilvēkiem ar izdegšanas sindromu. Vidzemes slimnīcas jaunais rehabilitācijas centrs atradīsies bijušā sporta korpusa telpā. Plānots, ka tā kopējā pārbūvējamā teritorija būs vairāk nekā 2600 kvadrātmetri, un vienlaicīgi tajā varēs uzturēties vairāk nekā 80 cilvēki. Telpas būs piemērots arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem, ratiņkrēslos un māmiņām ar bērnu ratiem, tā sniedzot centra pieejamību ikvienam. Ņemot vērā pašreizējās telpas, slimnīcas darbiniekiem nav iespēja nodrošināt pieteikamu pakalpojumu skaitu. Jaunais centrs tika izbūvēts divos stāvos ar peldbaseinu, sensoru istabu, sāles istabu, atsevišķu zāli bērnu vingrošanai, labiekārtotiem masāžas un procedūru kabinetiem. Līdz ar to mēs šos pakalpojumus varēsim sniegt daudz labākā kvalitātē nekā tas ir šobrīd un nodrošināt arī jaunus pakalpojumus, kas līdz šim nav bijuši. Jaunajā centrā telpas būs pietiekami plašas, lai pacienti varētu netraucēt darboties grupu nodarbībās, kā arī varēs ieviest jaunus pakalpojumus.
Pieprasījums pēc ūdens dzēniecības ir liels. Plānots ieviest arī pakalpojumus mugursāpju pacientiem un piedāvāt iespēju arī citām pacientu grupām vingrot basēnā fizioterapeitu uzraudzībā. No terapijām jaunas mēs ceram piesaistīt mākslas terapeitu vai kustību un deju terapeitu, kas līdz šim mums slimnīcā nav bijuši. No jaunām terapijām arī sāls terapija, kas ir īpaši svarīga ziemas laikā profilaksis nolūkos, un arī vingrošanas nodarbības ūdenī, basēnā, kas līdz šim arī mums šeit slimnīcā nav bijis pieejams. Rehabilitācijas centra izmaksas plānotas vairāk nekā 6 miljonu eiro apmērā. Būvniecība tiek īstenot Eiropas Savienības projekta ietvaros, un darbus ir plānots pabeigt 2024. Gada rudenī. Elis Ragauša, Gunta Matisona, Rēns Žagariņš, Vidzemes televīzija. Jautājums par agrīnās brīdināšanas sistēmas uzlabošanu Latvijā aktualizēts jau pirms 10 gadiem, kad to attīstīja kaimiņi lietuvieši. Jāteic, ka šāda sistēma jau darbojas vairākās valstīs. Veicot izpēti, kāds risinājums vislabāk derētu Latvijai un sadarbojoties arī ar mobilo sakaru operatoriem, 2021. Gadā valdība atbalstīja tā saucamo šūnas apraidi, un pagājušajā gadā šī risinājuma ieviešanai no Eiropas Savienības struktūra fondiem tika piešķirts arī finansējums. Šis rīks mums būtu ļoti efektīvs. Mēs, teiksim, sabiedrība tikt informēta caur radio televīziju, kā tas notika, caur sociālajiem tīkliem un tai skaitā caur šūnas apraides risinājumu. Šūnas apraides tehnoloģija dod iespēju personām, kuras atrodas apdraudētajā teritorijā, izplatīt paziņojumus uz mobiliem tālruņiem, nevien brīdinot par iespējamo apdraudējumu, bet arī informējot par ieteicamo rīcību. Aktuāli tas ir ņemot vērā arī šī brīža ģeopolitiskos notikumus. Ivars Nakurts piebilst, šūna apraidē iezīmēto teritoriju ir iespējams arī noturēt aktīvu vairākas stundas. Ja jūs atrodaties ārpus apdraudētās teritorijas, bet jūs pēkšņi ienākat vai braucat cauri viņai, tad šī zona ir aktīva, kur ir iezīmēta vai kur šī ziņa būtu jāsaņem. Jūs iebraucot šajā teritorijā, jo ienākot, viņu saņemat. Otrs risinājums ir tas, kad viņi notiek ļoti ātri, nekā ar SMS, tad pēc būtības sagatavojot šo apziņojumu, viņš aiziet nepārtraukt. Un, protams, svaris laika, teiksim, atjaunināt ar svarīgāko informāciju, vai aktuālāku informāciju par notikumu, gan par to, kā rīkoties, gan arī, kad notikums ir beidzies. Tieši tāpēc arī netiek izmantots SMS risinājums. Mobilo sakaru operatoru funkcionalitāte neļauj informāciju nosūtīt uzreiz visiem iedzīvotājiem. Kā piemērs var minēt, piemēram, viena no operatoru, kuram tā jauda vai tehniskais risinājums ļauj diezgan ātri to izdarīt, tad 6 stundās mēs varam apziņot 200 tūkstošu klientus un tikai savus klientus. Tad viens operators var apziņot tikai savus klientus. Un tas nozīmē, ka mēs nevaram iezīmēt konkrētu geogrāfisko apgabalu, un dažreiz šī ziņa var aizņemt pat 12-24 stundas. Šūnas apraides tehnoloģija dod iespēju arī informāciju izsūtīt vairākās valodās vienlaicīgi, un šo risinājumu atbilstošā veidā var nodrošināt arī cilvēkiem ar dzirdes vai redzes traucējumiem. Šobrīd notiek publiskā iepirkuma procedūra, tiek izvērtēti 5 pretendentu iesniegtie pirmās kārtas dokumenti. Septembrī plānots izsludināt iepirkuma 2. Kārtu, un procedūras veiksmīgas norises gadījumā šī gada nogalē plānots noslēgt līgumu ar darbu izpildītāju. Šūnas apraides sistēmu varētu ieviest nākamā gada vidū. Elīna Lapiņa, Reina Žagariņš, RTV. Mūsdienīga un kvalitatīva izglītība ir tavs mērķis? Izvēlies mācīties Alūksnes novadā. Tev būs aizraujoša mācīšanās attīstošā vidē ar moderniem mācību līdzekļiem un iedvesmojošiem pedagogiem. Mājīga un ģimeniska viesnīca skolāniem daudzveidīgas ārpusstundu aktivitātes. Tu varēsi izzināt un iepazīt. Atklāt un eksperimentēt, radīt pirmo mākslas darbu, uzbūvēt robotu, dejot, sportot un muzicēt. Pie mums tu atklāsi spējas un talantus, attīstīsi savu personību un sasniegsi savu mērķi. Esi mūsējais! Audz un topi gudrs Alūksnes novadā!